Latvijas performances mākslas centrs organizē performances mākslas kursu 9 mēnešu garumā. Kursa dalībniekiem būs iespēja sagatavot performanci un to parādīt plašākai auditorijai starptautiskajā Rīgas performances festivālā Starptelpa. Performances mākslas kursā es pasniedzu moduli, kas saucas objekts. Un tas objekts ir par jūsu performances partneriem, priekšmetiem, ko jūs izmantosiet, lai pasniegtu savu ideju. Un vēl tas ir par telpas izmantošanu, par performances vizuālo pusi, par jūsu pašu kā performances objektu. Performances kursu ietveros es vadu ķermeņa moduli, kas nozīmē darbs ar savu ķermeni. Un kā mēs zinām, tad performances mākslā ķermenis ir viens no galvenajiem ekspresijas instrumentiem. Un līdz ar to mēs apgūsim ļoti dažādas metodes, tā skaitā improvizācija, butodeja, dažādas horeogrāfijas, pieejas, kompozīcijas, metodes, gan pārī, gan individuāli, gan grupā. Un galvenais šī moduļa mērķis ir atrast katram studentam, topošajam performances māksliniekam, savu unikālo kustību valodu. Es jums pasniegšu skaņas moduli. Tas nozīmē, ka mēs padarbosimies bišķīt ar savām skaņām, papētīsim vides skaņas un kā to visu iekļaut un arī saprast, kā tas darbojās performancē. Es vēlos jums iedot tādu nelielu ieskatu arī tajā tehniskajā pasaulē, ko, no kuras noteikti nevajadzētu arī baidīties, ar kuru var iegūt zināšanas tā, lai varētu arī spēlēties. Tā skaitā ar reāla laika video, un vispār multimediju pievienošanu performancē. Pašā kursa noslēgumā bija gala darbs sava performance, kas tika parādīta performanču festivālā Starptelpa. Un man bija tāda lieliskā iespēja vispirms apmeklēt meistarklasi, kas bija poļu mākslinieces Agnieškas Karaš meistarklase. Attiecības starp kontroli tā kā un varu, un tas viss tika izpaudzis zīmējumā. Kurs tev fantastiski iespēju domāt? Domāt par kaut ko, par ko varbūt pat neizvēlētos. Un, protams, arī skaisti bija tas, ka beigās bija performances festivāls Starptelpa, kas deva iespēju to savu darbu, pie kur tu šajā procesā strādājis, realizēt. Nodarbības notiks gan šeit, Latvijas performances mākslas centrā, gan arī mākslas rezidenču centrā Mātelpa. Aktuālo informāciju meklē mūsu Facebook lapās.